Re, viss ēters ir te! Vai jums Latvijas siltumnīcu kompleksu vēl tikai gatavojas jaunajai dārzeņu sezonai? Daži audzē tomātus un gurķus visu gadu, taču gan viena, gan otri ļoti sāpīgi izjūt energoresursu cenu pieaugumu. Lai Latvijā izaudzētu kvalitatīvus dārzeņus, tiem vajadzīgs papildu siltums un gaisma. Tādēļ elektrība un kurināmais ir lielākā izdevuma pozīcija siltumnīcu nozarē. Kā uzņēmēji vērtē pašreizējo situāciju? Un vai dārzeņi šosezon kļūs vēl dārgāki? Par to kolēģa Ģirta Zvirbuļu reportāžā. Zemnieku saimniecības Kliģēni 3 hektāros stādīšanas sezona sāksies tikai februāra beigās, taču siltumnīcas jāapkurina jau tagad, un tas nav lēts prieks. Kliģenu zemnieku saimniecības 3 hektāru plašajās siltumnīcās cēsu pievārtē. Ziemā jāuztur aptuveni 4 grādu temperatūra, lai neaizsaltu caurules un nokausētu sniegu no jumta, pirms tas sagrāvis siltumnīcas. Un vēl, lai dotu ziemas pajumti šim cēsnieku lepnumam. Kliģēnu siltumnīcās siltumu vajag nevien dārziņiem un ziediem, bet arī cēsu parka gulbjiem. Saimniecībā ir neliela šķelda skatlumāja, bet ar tās jaudu pietiek tikai daļai no ziedu siltumnīcas. Lielās dārzeņu siltumnīcas apsilda ar gāzes apkurs iekārtu. Tādēļ tieši gāzes cenu pieaugums uzņēmumam ir sāpīgākais trieciens. Katru mēnesi mēs maksājam ļoti lielas summas tagad par to, ka mums stāv tukšas siltumnīcas kurinam. Nu, ja mēs ņemam pagājušo gadu, tad pagājušā gada decembrī par janvāru mums rēķins bija 40 tūkstoši. Nu, tas bija jau tā kā sāpīgi, bet šī gadā tas ir 140 tūkstoši. Vai tur ir kaut kāda atbalsta pasākumus, ko jūs varat pretendēt vai saņemt kādu atbalstu? Tieši precīzi nekādu atbalstu nav. Kliģeni jau atteikušies no šīs sezonas plāniem par paplašināšanos un jaunas tehnikas iegādi. Šie līdzekļi aizies tam, lai sektu dabas gāzes rēķinus un meklētu alternatīvus apkurs veidus. Ja situācija nemainīsies, netiek izslēgts arī ļaunākais variants. Šādi mēs arī varētu būt, ka mēs arī paldies, beidzam darbu un slēdzam šīs siltumnīcas. Tikmēr pašā Latvijas pierobežā Kārsavas pusē siltumnīcas kompleksā Mežvidi sezonas pārtraukuma nav. Tomāti šeit gatavojas arī ziemas spelgonī, un tas nozīmē pamatīgus izdevumus par elektrību un siltumu. Mēs esam viens no lielākajiem elektroenerģijas patērētājiem, var teikt, ne tikai novadā, bet reģionā. Latgales, jā, un tāpēc tā tirgus cenas tā pieaugšana skaidrs diezgan būtiski mums ietekmē. Jā. Decembrī elektroenerģijas rēķins mums sastādīja gandrīz 92 tūkstoši eiro. Un šeit vēl jāņem vērā, ka Mežvidi arī paši savā koģenerācijas stacijā iegūst gan siltumu, gan elektrību. Valdības piešķirtās elektroenerģijas sadales tarifu atlaides uzņēmējs vērtē atzinīgi, bet vienlaikus norāda – siltumnīcas nozarei ar to vien nepietiks. Mēs uzskatām, ka tā ir tāda savā ziņā ārkārtas situācija, un varbūt šoreiz izņēmuma gadījumā arī Zemkopības ministrija varētu lūgt Eiropas komisiju, nu, kā plūdu vai ārkārtas situāciju gadījumā, nu, teiksim, konvencionālai lauksaimniecībai atklāto platību, nu, teiksim, lūgt kaut kādu vienreizēju atbalstu tieši siltumnīcas sektoram. Bet vai Latvijas dārziņu veikalo šosezon kļūst dārgāk un par cik? To audzētāji neņems prognozēt, jo cenu lielā mērā ietekmēs notikumi lielajos tirgos – Polijā, Spānijā. Taču sākotnējās prognozes liek runāt par cenas pieaugumu vismaz par trešdaļu. Pie šīm izmaksām, ko mēs esam iztērējuši, nu, protams, savus 20-30% klāt gribas pieaugt pie šīs cenas. Siltumnīcas nozares uzņēmēji arī cer, šī krīze kalpos par stimulu zaļās enerģijas attīstībai. Ģirts Zvirbulis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.